Re, viss ēters ir te! Pēc mēneša, nu, apaļosim tur vienu dienu. Tur 4. februārī ir paredzēts pusfināls Latvijas televīzijas dziesmu konkursā Supernova, kurš, kā zinām, notiek nacionālās atlases kārtā, lai izraudzītos mūsu valsts pārstāve Eirovīzijā. Pēc tam tur arī pēc nedēļiņas jau sekos fināls. Kuri tad dalībnieki un no cik plaša pulka ir izraudzīti dalībai šajā pusfinālā? Kur būs Supernovas vadītāji? Jā, to mēs atklāsim šorīt. Un te nu viņi ir! Labrīt! Labrīt! Gods un slavā! Tadā! Labrīt! Laura Zēnīgs, Ketīša Enberga, prieks satikties. Prieks būt. Iepazīsimies vēlreiz. Pagājušajā gadā jūs kā jaunais pāris, var teikt, tā tikai pieteikt, ja, kā tandēms ar Eirovīzijas un Supernovas garu. Kā tas gars jums šogad ir tāds vēl dubultojies? Nu, ja, nu, mums tiešām pagājušajā gadā bijām jaunais pāris. Tagad jau mēs esam vienu gadu kopdzīvē izvilkuši un turpinām Supernovu otro gadu. Man ir ļoti liels prieks par to īstenībā, ka Latvijas televīzija atkal mums uzticās un ka skatītājiem patika mūsu tandēms un mums pašiem arī ļoti patika. Jā, nu jūs starpā nenoliedzam bija īpaša ķīmija, kas arī Supernovu kā tādu bagātināja. Nu, paldies, prieks dzirdēt. Paldies, mēnesītis, tas, kas ir atlicis, kāds jums viņš būs? Viņš tāds stiepts un gārš nereiz sagaidīt vai tā kā tāds uzplaiksnījuma mirklis? Man šķiet, ne tikai mēs, bet arī dalībnieki un skatītāji nevar sagaidīt. Un kaut kur jau vakardien es tieši redzēju sociālajos tīklos jau skatītāji rakstīja, nu kad mēs dzirdēsim, kur tad būs šogad tie pusfinālisti un kas vispār uzstāsies, kādas dziesmas. Tā kā es domāju, šis mēnesis palidos nemanot un kā es dzirdēju, arī pie jums būs viesi. Jā, tā ir mūsu tradīcija, bet jā, nu cik tad tas pulks bija plašs no kā jāsijā labākie no labākajiem? Lauri? Ļoti labs jautājums, jo man liekas, ka bija kaut kādas vairāk nekā 150 dziesmas, no kurām tagad tika atlasītas 15 pusfinālistes, un pēc tam būs 8 vai 7 finālistes. Un man interesanti, tev man arī Instagramā vakar rakstīja, kad būs beidzot, es saku, šorīt rīta panorāmā slēdziet, mēs paziņosim bungu skaņām. Nu ko, nu, tad citam bungas? Es domāju, ka ir laiks rastāt. Iebunginām, ja? Tad, nu, kāda būs kārtība formula, no kura gala sāksim? Alfabēta secībā. Alfabēta secībā un tad 2023. Gada Latvijas televīzijas dziesmu konkursu Supernova 15 pusfinālisti. Jā, kā es teiktu. Tagad sāks atkal cerību laiks, jo mēs katru gadu ceram, ka mēs tiksim finālā. Varbūt kāda no šīm dziesmām šogad mums tiks finālā. Un nu tad laiks atkārt, jā, sākam, jā. Un tad, jā, pusfinālu atklās grupa. Grupa 24. Avēnija. Jā, iepazīsimies šogad ar šo te jauno puišu apvienību. Kārlis Grīnbergs un Ernests Vīgners ir šajā te grupā. Tātad 24. Avēnija mēs viņus redzēsim arī šogad. Jā, pirms mēs turpinam, ir gan jau zināmi vārdi, ir jau gan Eirovizijas veterāni, bet pārsvarā viss ir tādi ļoti jauni. Mākslinieki. Adriāna Miglāne arī ir iekļuvusi pusfinālā ar dziesmu Like I Wanna, kā es gribu. Un Adriāna tagad pēdējā laikā ir bijusi aizņemta ar saviem māmiņas pienākumiem. Ja? Bet nu, viņa savulaikā, mēs zinām, ir ieguvusi trešo vietu Latvijas X faktorā un arī piedalījusies Lietuvas balses finālā. Sveicam Adriānu! Vēl viena jauna daudzsološa dziedātāja no X faktoru konkursa, mēs atceramies, varbūt Alise Haima. Arī šogad startēs Supernovā un mēs viņu redzēsim jau pirmajā pusfinālā. Jā, sveiciens Alisei. Man ar viņu bija pēdējiem duets, paldies. Alisei, sveiciens. Artūrs Hati, muziķis no Jelgavas. Artūrs Hati, 24 gadi. Viņam līdz šim ir lielākie veikumi kopā bijuši ar reperi Reiku. Bet tagad viņš cer šogad tā kā, iegūt lielāku uzmanību un izdot savu albumu. Artūrs Hati. Vareni. Love vibes, mīlestības vibrācija. Aha. Un vēl viena jauna dziedātāja, šogad ļoti daudz jaunu vārdu, kā jau Lauris minēja, tad Avei, jeb Ieva, būs arī dziedātāja, kas kāps šogad uz Supernovas pusfināla skatuves. Jā. Let it go, lai iet. Inspo ir grupa, ar kuru mēs iepazināmies pagājušo gadu. Inspo, viņiem labi gāja, viņi finālā dabūja 8. vietu, ļoti laba debība šogad atkal ar dziesmu Sway, lai veicas Inspo.
Un te nu viens jau zināms vārds daudziem, gan supernovas. Kur māc? Jau redz, Viktorīna, konkursa viņš izgādās. Bet nekās mēs pasitām. Kura gadā, jā. Bet jā, mēs esam viens. Tad 2016. Gadā Justs uzvarēja supernovā ar dziesmu Heartbeat. Un jā, šogad Justs atgriežas supernovas skatuves ar dziesmu Stranger. Nu redzēsim. Jā, viņš bija pazudis tagad. Interesanti, jā. Amineta pagājuši, kad atgriezās, lai vēl reiz mēģināt. Tagad jūs redzēsim. Katrīna Lūkins agrāk, bet tagad Katrīna Millere, Zviedrijā dzimusi un augusi latviete ar dziesmu Beaten Down. Arī Katrīna ir piedalījusies arī supernovā agrāk, un tagad arī viņa ar māmiņu un bija pauzējusi un arī atgriežas. Daudziem šogad ir tā kā atgriešanās. Pirmā oriģināla dziesma, jā, Luīzei būs pavisam noteikti arī šis te starts supernovā. Vēl viena jauna dziedātāja šogad. Nu, redzēsim. Jā. Nu, un, protams, Eirovīzija nav iedomājama bez, lūdzu uz ekrānu vārdu. Labi. Abi divi tā noliec galtā. Labi. Nu, tas ir labas, vienkārši respekt. Veiksmes. Pavisam noteikti. Markus Rīva būs. Simbols, varētu teikt, konkursa norisē. Ar dziesmu Forever šogad. Jā, lai Markusam veicas, varbūt šogad paveiksies tiešām. Manuprāt, ļoti daudz priecāsies. Un vēl viena dziedātāja, tā būs šogad uzskatījusi arī Patriša. Mēs zinām, ļoti daudz saņēmas arī mūzikas balvas. Jā, un daudz solo dziedātāji. Ļoti jauki šāda konkurence, manuprāt, būs starp meitenēm vairāk, vai ne? Jā. Tāpat pagājušajā gadā mēs tikāmies arī ar Raum, un Raum ir arī šogad ticis iekšā pusfinālā ar dziesmu Fake Love. Par ko tā dziesma būs? Par Fake Love. Bet apsveicam Raumu, jā. Ar skatuves vārdu Saule, bet īstajā vārdā mūziķis Krišānis Suntašs arī ir iekļuvis starp supernovas 15 pusfinālistiem. Tā kā super, priecāsimies satikt, redzēt, iepazīt. Jā, Saule mums stādīja kā jauno daudzsološo, un viņš kaut ko jaunu dara. Nu, redzēsim. Tā, un visbeidzot, grupa Sudden Lights, kas jau ir zināma, mūzikas apritē regulāri esoši. Sudden Lights ar dziesmu latviešu valodā, Aijā. Tas laikam ir lielākais tāds pārsteigums, jo viņi pārsvarā man šķiet dzied angliski, ne? Ne tikai, bet jā, būs interesanti. Un pusfinālu sarakstu noslēdz Toms Kalderauskis, When It All Falls. Nu, jā, arī Tomu mēs esam iepazinuši jau citus gadus supernovā, un jā, šogad arī Toms būs. Un, nu, jā, šie bija 15 pusfinālisti. Tiešām, tikai 15, man jau galva sarējuma. Mēs vienkārši daudz runājam. Tāpēc mums to darbu piedāvā. Operatīvi, bet es vienkārši domāju, kas būtu, ja visus tos, man te bija 121, bet varbūt tiešām, kad saka, arī vairāk tās dziesmas. Varbūt, es nezinu. Ja būtu jāsauc visas, mēs te varētu līdz rītam mums laiku pavadīt. Bet, labi, 15 jums pašiem bija kaut kāds tāds, ej, klausies. Nu, tāds pārsteigums, ka arī... Jau visas noklausījies? Es nedaudz... Ne par vārdiem kaut vai sākotnē. Jā, par tiem, kas atgriežas, vai par tiem, kas ir veterāni, vai tiem, kas ir pirmo reizi. Es tagad pēc raidījuma aiziešu un noklausīšos tieši lv.slipsvītra.lv. Daudz punktu. Daudz. Ar tevi supernovu un LSM ierakstot meklētājā atradīsim visu labu. Dziesmas ir pabrīd. Bet es domāju, ka vairāk cīnīsies priekšnesums šogad. Aha. Tā tad būs vizuālais. Jā, jo pēc dziesmām, cik es dzirdēju, es, lai man atvaino, bet es tā uzvarētāju dziesmu starp viņām nedzirdēju, bet priekšnesums varbūt būs tas, kurš noteiks, kas uzvarē. Nu, vēl jau noteikti ir laiks arī, lai tiešām tā ar jauniem spēkiem un enerģiju varbūt būs. Jā, vēl ir mēnesis, un tā kā varētu šobrīd jau laiks būt gatavoties, skatīties pēc starpiem un kā un kurš tur uzstāsies. Un šeit rīt panorāmā jau būs lieliski iespēja iepazīties ar visiem 15 pusfinālistiem, un tad jau 4. februārs būs tas datums, kad mēs tiksimies uz lielā skatuves. Jā, nu jāgatavojas, būs arī jāgrib celties, jo no 12. janvāra tāda alfabētiskā secība arī, kā jūs nosaucāt, tā viens pēc otra pusfinālisti nāks pie mums. Un zini, kas ir pat foršākais, ka mēs apzvanījām pusfinālistus vakardien tā, pas lepano jau. Viņi bija tik laimīgi, tik priecīgi, tās emocijas bija tādas, ka viņi tur nespēja noticēt, tur gandrīz ar sirdi aizgāja, daži raudāja un tur kliedza un viss kaut ko. Un tas nozīmē, ka viņi arī grib, lai ir labs šovs, lai mums ir interesanti. Un jā, tas, par ko mēs visi rūpēsimies, lai skatītājiem pie televizora būtu foršs vakar. Es nevaru sagaidīt. Es arī nevaru. Jūs jau paši esat gan vizualizācija, gan sarunu eksperti un iespējams ar redzējumu par to, kāda tā īstā ķīmijas formula, kurai ir jābūt, lai nu, tā dziesma īstā aiziet pa īsto ceļu. Uz Eirovīziju. Vai nu jāraud, vai jābēdājas, vai īsta emocija, vai ne? Īsta emocija, tieši tā.
Vai nu jāsatracina. Jā. Nu ko, paldies par atklāsmēm, par šo vārdu nosaukšanu, kā jau mēs... Ketī, dod man roku. Ah. Aizmedu pieci. Kāds pieci? Jaunais vecais pāris. Tiekamies. Paldies par sarunu. Paldies. Jā, tad mēs paspīdzināsim visus pusfinālistus no 12. janvāra. Viņiem liekot agrāk piecelties, lai viņi...